Tās ir manas mājas. Tā ar satraukumu sāka cilvēki, kas dzīvos nu pat atklātajā grupu dzīvokļu mājā Kuldīgas novada Dzeldā. Šāda iespēja deinstitucionalizācijas laikā radīta vairākās vietās visā Latvijā. Tie ir cilvēki ar garīgi rakstura traucējumiem, kur ar nelielu atbalstu var dzīvot pastāvīgi un iekļauties sabiedrībā vairs nedzīvos aprūpes iestādēs. Temat turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Zelma un Normunds līdz šim dzīvojuši valsts sociālās aprūpes centra Kurzeme filiālē Ilģi, kas ir Grobiņas pagastā. Viņi ir viena no tiem 16 cilvēkiem, kas par savām mājām nosauks tikko par grupu dzīvokļiem rekonstruēto daudz dzīvokļu ēku Kuldīgas novada Dzeldā. Te ir plāša koplietošanas dzīvojumā istava un virtuve, istabiņas piemērots vienam vai diviem cilvēkiem, atsevišķi labierīcības un vieta veļas mazgāšanai. Normunds ir īpaši priecīgs, jo tā ir viņa atgriešanās vietā, kur es dzīvojis. Te kādreiz, kad, cik es atceros, šitā māja bija ļoti bēdīgā stāvoklī. Cīravā mācos pabeigt skolu, un tad jau cerams, ka kādu darbiņu atrast, arī nopelnīt kaut ko. Man tad šoks, kas ieiet, un es tāds pilnīgi atsatbirstu. Pirmo dienu, kas atdraukš, man būs jāizkrāmē mans, ventura atbalstīs, un tad būs priecīgi. Tās ir mans mājas. Šī vēl ir tikai iepazīšanās ar jaunajām mājām. Cilvēki no sociālās aprūpes centriem un arī ģimenēm te sāks dzīvot pēc nedēļas. Grupu mājas cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem ir viens no deinstitucionalizācijas projekta virzieniem. Tā mērķis – mazināt cilvēku uzturēšanos aprūpes centros. Šī Eiropas sociālā fonda projektā līdzīgas grupu mājas Kurzemē ir jau tapušas Saldus un Ventspils novadā, Liepājā drīz atklāšanu piedzīvos arī Rucavas pagastā un Kuldīgā. Kas ir gatavi un darbojas, tie ir aizņemti, ir cilvēki, kas paliek un dzīvo, un ir cilvēki, kas atkal nāk, saņem pakalpojumu, iemācās dzīvot patstāvīgāk un dodas tālāk. Kā piemēru var minēt vienu sievieti, kurai ir vecāki jau tādā ļoti sirmā vecumā, un šai sievietei ir garīgi rakstot traucējumu, un tad arī vecāki, protams, ir priecīgi, ka viņiem jau ir zināma tā bērna nākotne, kur tad viņš nākotnē dzīvos. Dzīvot grupu mājā nozīmē pašam domāt par ikdienas tēriņiem, sadzīves izdevumiem un savu dienas plānošanu. Lai tomēr viss būtu labi, klāt ir arī cilvēki, kas palīdz, ja kaut kas neizdodas. Kuldīgas novadā šo pakalpojumu nodrošināt ir uzticēts Latvijas samariešu apvienībai. Mēs viņus iedrošināsim, lai viņiem ir sajūta, ka viņi ir svarīgi šajā dzīvē. Tas būs pirmais mūsu uzdevums. Pēc tam tālāk būs specializētās darbnīcas, kad būs dienas centrs, tad viņiem būs jau savādāks nodarbības. Mēs jau esam pagastā runājuši par iespēju gan mazdārziņas piedāvāt, kur varētu rušināt un veidot un paši saprast, kā tas dārziņas izaug, burkāns un biet un kapostiņš, bet mēs jau esam drusciņi jau tālāk padomājuši, arī mēs jau esam uzrakstījuši, darīsim pašu projektu, kur mēs šos līdzcilvēkus iesaistīsim šī projekta veikšanā. Pirmajā dienā radošajā darbnīcā katrs jaunais iemītnieks veidoja savu emociju lapu. Pēc pusgada līdzīgi tapšot arī otra, un tad abas salīdzinātas. Ieva Benefelde, Lanspēršavits, Skrundas televīzija. Thank you.